Re, viss ēters ir te! Kas tā turpmāk atradīsies Zolitūdes traģēdijas vietā Rīgā? Jāteic, ka, lai radītu ainaviski, arhitektoniski un mākslinieciski augstvērtīgus metus, upuru piemiņas vietai un parkam, šopavasar tika izsludināts metu konkurss. Jūlijā tas ir noslēdzies, un mēs tūdaļ varēsim arī sarunāties ar tā uzvarētājiem un atbildīgajiem par Rīgas pieminekļiem arī. Labrīt! Labrīt! Jāpiebilst noteikti, ka tātad ne tikai ainava projektēšanas darbnīca Alps, bet arī dizaina birojas H2E un aģentūra Copywriter Level Up, ja, stāvēja šī parka. Līdz ar to tā ir tāda plašāka komanda, kuras ideja tā ir. Bet pirms mēs sākam runāt par Zolitūdu, tomēr es vēlos arī noteikti Evelīnai Ozolai vaicāt par to vakardienas faktu, vakardienas notikumu, nogāsto šo obelisku padomju laika pieminekli. No diskusijās noteikti tas temats būs par to ilgi vēl, par to kā, kāpēc un vai. Jo, kā mēs zinām, lielākā sabiedrības daļa domā to, ka tas ir ilgi gaidīs un nepieciešams, bet noteikti diezgan daudz arī vēl varētu būt iebildumu. Kā to pareizi izvērtēt no tāda, es domāju, no mākslinieciska, no pārlaicīgi vēsturiska skatpunkta, ne tikai no ģeopolitiska un vēsturiska? Tas sarežģīts jautājums. Es domāju, ka mums šeit ļoti palīdzēs laiks. Vietai, kā daudzkārt ir izskanējis, ir nepieciešams mazliet atpūsties. Mums Rīgas iedzīvotājiem Latvijas sabiedrībai arī jāpierod pie tā, kāda šī vieta izskatīsies tagad bez pieminekļa. Es domāju, ka tas pārsteidzoši ātri aizmirsīsies, bet nu, redzēsim, nogaidīsim. Šobrīd izskanējis, ka tur varētu būt jauniešu kā pagaidu risinājums jauniešu atpūtas centrs un vēlāk dažādas jau idejas parādās, tostarp arī maestro Raimonds Pauls nāca klajā ar piedāvājumu, ka tieši tur varētu tapt arī jaunā koncertzāle. Jā, par koncertzāli, kā mēs zinām, ir jau pieņemts cits lēmums. Par šo vietu, protams, ir notikušas dažādas diskusijas, arī arhitektu, sociologu, ainava arhitektu starpā. Vienā tādā, ko mēs ar Pilsētas attīstības departamentu rīkojām kopā ar Arhitektu savienību un grupu 93, notika tāda vienošanās, ka tas tomēr ir parks. Mums ir citas vietas, ko apbūvēt, ja mēs vēlamies būves, un tam ir jāpaliek parkam. Tajā var būt visdažādākās atpūtas iespējas, aktīvākas, mazāk aktīvas, tur var pilnveidot stādījumus, bet ka šī nebūtu labākā vieta, kur būvēt jaunas celtnes. Par pieteikto tematu, jauno par topošo tātad piemiņas vietu Zolitūdē, cik plaši vispār bija metu konkursā tas piedāvājums? Nācās ilgi vērtēt, sijāt, varbūt var piezīmēt to spektru ideju, jā, kas bija pieteikta? Pārlieku plaši tas nebija. Tika iesniegti 4 meti. Varētu, protams, sagaidīt vairāk. Vienlaikus mēs, protams, apzinājāmies to, ka uzdevums ir ļoti sarežģīts. Ir gan vieta, ir diezgan komplicēta, tomēr ir dzīvojamā apbūve, un tajā veidot piemiņas vietu nu, ir diezgan izaicinoši. Un, protams, tēma, ar kuru ir diezgan smagi strādāt, ir notikusi traģēdija, ir pagājis kaut kāds laiks, cilvēku pārdzīvojumi, trauma. Tas ir nu, diezgan tādas smalkas un sarežģītas tēmas, ar kurām darboties. Līdz ar to, jā, piedāvājumi bija tikai 4. Varētu teikt ļoti dažādi, bet reizē ieskatoties tajos tā dziļāk ir redzams, ka tur ir ka visi bija domājuši diezgan līdzīgi. Bija lielākoties tādas apļveida kompozīcijas izmantotas, bija nu, tāda simbola, ko mēs visi saprotam ar atceri, piemiņu, sērām. Bet uzvarējušais darbs izcēlās ar to, ka ar tādu gaišumu, es gribētu teikt, ar tādu pieeju, kas to pārdzīvojumu ļauj pārvērst tādā kā dziedināšanā, gaišā piemiņā un netik daudz fokusējas uz pašu traģēdiju. Par šo jūsu tiešām ceļu uz to, es nezinu, kurš vairāk vai Ilze vai Igors, vai abi divi viens otru papildinot, jūsu doma, tagad mēs dzirdējām Evelīnas Ozols to vērtējumu kontekstā ar pārējiem, kā dzima jūsu ideja? Tieši veidot šo piemiņas vietu, tiešām no tāda varbūt gaišāka skatpunkta par nākotni domājot, nevis par tām sāpēm.
Nu jā, tieši tas process laikam arī bija. Viņš nebija viegls, kā jau Evelīna minēja, arī lēmums vispār vai startēt vai nestartēt šajā metu konkursā. Beigās tomēr uz, kā teikt, iekšējā pārliecība bija tāda, ka šis ir patiešām ainava arhitektūras konkurss un ainava arhitekti nedrīkst nestartēt, ka tas vienkārši ir mūsu pienākums, tas ir arī mūsu pienākums pret sabiedrību. Un mums bija ļoti svarīgi patiešām veidot komandu, veidot šo starpdisciplināro komandu, lai rastu to vis, nu, mūsuprāt, atbilstošāko rezultātu. Tāpēc jau tad, kad vispār tika izsludināts, ka varētu būt šāds metu konkurss, mēs jau domājām par šīs komandas ietvaru, kas varētu būt. Un attiecīgi līdz ar to tapa šis Alps HDV biroja un copywriter Liverpool app teiksim, tas tāds, kā teikt, komandas kodols. Kopies redzējums. Jā, bet viņš noteikti nebija tik tas mūsu redzējums, jo pirmo reizi, kad mēs sanācām kopā, mums bija iekšēji ļoti daudz diskusijas, ļoti daudz jautājumu. Tie jautājumi tikai radās arvien vairāk, un mēs gribējām saprast, vai tas, par ko mēs domājām, vai tas ir tas virziens, kā patiesībā to šīs, šie cilvēki, šie, nu, tam, kuriem tas ir svarīgi, to arī uztur. Un tad tā... Mēs uzreiz pirmajā sapulcē sapratām, ka mums jāsatieks noteikti ar biedrību Zolitū 2011. Un ļoti liela pateicība viņiem par to, ka mums bija šāda iespēja. Mums bija ļoti gara, aptuveni man šķiet kā 2 stundu saruna. Un tās rezultātā mēs guvām ļoti daudz atbildes. Principā, kā teikt, mums beigās bija jābūt tikai zīmuļiem, kas uzzīmē to un vārdiski pasaka to, ko mums ir iedevuši rokās, ko bet mums ir iedevuši no rokās. Bet tas ir noformulēt to tiešām smago emocionālo nastu, ko cilvēki izsaka, lai to transformētu šādā veidā. Citu, cik plašs ir, Igor, šis objekts? Mēs redzam dažādas fotogrāfijas, vizualizācijas fonā, bet saprotu, tas ir tāds pamatīgāks posms. Tas nav tāds tikai lokāls piemineklis, tiešām parks, un var teikt, Anniņa Muižas ielas posms vesels, ja starp Pauli Lējiņu un Apuzes ielu. Taisnība, jā. Skaidrs, ka mēs visvairāk fokusējāmies, katrā ziņā es šajā projektā, uz Zolitūdas atceres dārzu, bet šajā teritorijā ietilpst arī Anniņa Muižas ielas lineārais parks, kuram tad Alps komanda piedāvāja šo risinājumu, gan ainavisko, gan pilsētbūniecisko satiksmes reorganizāciju un tā tālāk. Bet skaidrs, ka tas viss ir... tā kā tas nav tas centrālais. Galvenais ir atceres dārs, kā jau Evelīna un Ilze minēja, gaišas piemiņas ideja un centieni radīt telpu, kurā šīs smagās emocijas, zaudējuma sāpes var ar laiku, cerams, transformēties tādā gaišuma piepildītā atcerē. Varam iezīmēt, kurš no jums to labāk zinās šo tagad laika grafiku pa posmiem, kad mēs šo ideju varam jau kā materializāciju dzīvē cerēt, sagaidīt no šādām vizualizācijām jau pie, iespējams, reālām fotogrāfijām, kad cilvēki varēs tur doties. Cik tas prasīs? Sagaidāms, ka projektēšana varētu aizņemt apmēram gadu. Tātad, ja to sāk šī gada, teiksim, rudenī ziemā, tad tas aiziet līdz nākamā gada, kad arī izbeigām. Tad īstenošana varētu būt 2024. Gads. 2024. Nu, tas ir tā. Pieļaujot, ka kaut kas vēl projektēšanas laikā var pamainīties, nākt klāt, vai kā parasti notiek, ja ir šādi meti bijuši, tad noteikti jau tad projektēšana, detalizējot to visu, iespējams, iezīmē vēl kādas čautnītes vai kā? Nu jā, tas jau, kā teikt, tas nekad nav statisks process, vai ne? Process vienmēr ir attīstībā, tā kā to jau redzēsim. Un jūs jau paši zinat, šobrīd arī, teiksim, būvniecības izmaksas ir ļoti neparedzams. Jā, par finansējumu šī projekta īstenošanai. No kurienes tas būs? Rīgas pašvaldības finansējums. Tikai Rīgas pašvaldība. Tur neiesaistās arī kādi uzņēmumi? Pašlaik nekas tāds nav ticis apsvērts vēl. Nu, piemēram, uzņēmums Maksima. Es domāju, tas ir vēl turpmākā darbā risināms jautājums. Šobrīd es to nevarēšu atbildēt. Katrā gadījumā paldies, ka iezīmējāt. Mēs gan varējām aplūkot, gan dzirdēt šo to motivācijas daļu, kā jūs nokļuvāt pie idejas par arī ceļu uzklausot biedrību Zolitūde. Un paldies par stāstu. Mēs gaidīsim, kad varēsim jau konkrētāk runāt un konkrētāk redzēt to, kas pašlaik met konkursā uzzīmēts. Liels paldies par sarunu.